Latvijas klimatiskajos apstākļos var izaudzēt un novākt valriekstus, tomēr lielu valriekstu komercdārzu Latvijā vēl nav. Kuldīgas novada Rendas pagastā tapis šobrīd lielākais. Pašlaik tur tiek testētas dažādas šķirnes, lai izvērtētu, kuras Latvijai būtu vispiemērotākās. Dārza saimnieks cer, ka tā attīstīsies par stabilu lauksaimniecības nozaru un valrieksti kļūs par Latvijas nacionālo produktu. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Pirmajiem diviem Rendas pagasta bukmeķos iestādītajiem valriekstiem jau vairāk nekā 10 gadu, un oktobrī katrs dod ap 40 kg riekstu. Iegādāti tie tika ēdolas tirgū, pat necerot, ka kaut kas izaugs. Saimnieks Eduards Ostrobrocs stāsta, ka visu iesācis viņa tētis, kurš tik ļoti aizrāvies ar valriekstu audzēšanu Latvijas klimatiskajos apstākļos, ka sācis daudz to pētīt un meklēt piemērotākās šķirnes. Diemžēl viņš nesen aizsaukts mūžībā, un nu visu turpina dēls. Vairāk nekā 6 hektāros, tie aug ap 700 kokiem un ap 15 dažādām šķirnēm. Un šīs šķirnes ir daudz veselīgākas, jo, lai izdzīvot ziemā, valriekstiem nepieciešams vairāk vitamīnu un minerālu vielu paņemt no zemes un tās ielikt iekšā. Tāpēc valrieksts ir saldi. Ziemeļu valrieksts ir pavisam atšķirīgs produkts. Latvijā nav problēmas sals ziemā. Bet gan, piemēram, jūnijā bija naktī salnas. Stādi tiek importēti no vairākām valstīm. Piemēram, no Moldovas nākušo šķirņu selekcionārs riekstiem veltījis vairāk nekā 50 gadu un izveidojis valriekstus, kas ir izturīgi pret sausumu, zemām temperatūrām un slimībām. Bet tie ir arī vieta vietējiem audzētiem stādiem, kuras šķirnes ir piemērotākās Latvijas klimatam, vēl tiek testēts uz lauku un augļus vēl nenes. Eduarda Ostrobroda mērķis ir valriekstus Latvijā audzēt komerciāli, attīstīt to kā lauksaimniecības nozari. Faktiski ir viena no pirmajām Latvijā, kas ir iestādījuši komerc platības ar komerc šķirnēm, kas ir potēti uz konkrētiem pocelmiem. Tas ir pirmais mēģinājums Latvijā to izdarīt, jo līdz šim stādījumi ir ļoti nelieli, nepārsniedz vienu hektāru. Mūsu klimats mainās Latvijā, un pasauli mainās, mums arī jāsaprot, ka mums arī jāmainās līdzi un jādomā plašāk, kā izaudzēt Latvijas valriekstu. Lai vairāk iepazīstinātu ar iespējām valriekstu audzēt Latvijā, Eduards Ostrobrocs rīko arī seminārus. Šai reizē elektors no Moldovas, bioloģijas zinātņu doktors Leonīds Prodaņuks. Ļoti daudz jautājumu par vainagu veidošanu, par slimībām un kaitēkļiem, klimatiskajiem nosacījumiem, laistīšanas biežumu. Te nav komercdārzu. Daudz jautājumu, kā to izveidot par ražošanas pamatu, vai tas viss izdosies Baltijā. Tā interese par kokiem jau ir 10 gadus. Šinī brīdī tas ir tā kā hobija līmeni, tā kā eksperiments, tā kā man riekstu vispār patīk. Es vēl nezinu, kā tas izveidosies. Varbūt tas izveidojas par stādu audzētāju. Eduards Ostrobrocs cer, ka ar cilvēku piesaistīšanu šai nodarbē ziemeļu valrieksti varētu kļūt par Latvijas nacionālo produktu. Ieva Benefelde, Lants Peršovics, Mārtiņš Lēmenis, Skrundas televīzija.